Čau! Mans vārds ir Oskars Lepers, un ir laiks kino, un ne tikai. Šodien paskatīsimies, kur top un kā top ar manām rokām ēdiens, ko pasniedz Apollo kino restorāna zālē. Tāpat paskatīsimies, kādas jaunas filmas gaidāms uz ekrāniem, un izspēlēsim biļetes uz Avengeriem, uz IMAX ekrānu. Sākam! Labdien! Labdien! Es nāku jums šodien palīgā gatavot kino apmeklētājiem ēdienu. Virtuvē. Virtuvē? Tā jau es domāju. Virtuvē maz uzmanību! Šitais ir Oskars Lepers. Viņš uz kādām 20 minūtēm būs jūsu šefvārs. Oho, labi! Taisīsim Bostonas burgeru. Aiziet! Tātad ir jānobraujās visiem. Bostonas barbecue cheeseburger. Bostonas barbecue cheeseburger! Liekam augšā siltumā tiltnē. Šidā, jā? O. Jā, jā, norakstīt. Viens gurķis norakstīts. Vārgiem ēlīt. Tas kā viņš sabijās. Viņš reāli sabijās. Jām. Jām. Un sitam pa zvanu tādu. Lūdzu, burgerīts, frī kartupeļ, vai forša filma. Labu apetīti. Laiks parunāt par filmām. Jaunas filmas, protams, arī no šīs piekdienas uz Apollo kino ekrāniem. Sākam ar filmu After, jauniešu romantiskā melodrāma. I think that it's better if we keep our distance. Balstīt uz bestseller, uz dižpārdokļu grāmatu. Grāmatu, kuras autori no sākuma rakstīja kā tādu veltījumu savai mīļākajai muzikālajai grupai One Direction. Un, starp citu, filmas galvenais varonis tikai vizuāli. Raksturā viņi saka, nesot nekādas līdzības, esot balstīts uz Harry Styles. Otra filma, par kuru noteikti gribu parunāt, ir Kukainīši. Ir krājumi jāsagādā tūlīt. To Naski steidzas padarīt. Iksīciņākais kukainīts. Franču animācijas filma, kurā nav tikai animācija, ir arī īstā vide. Tā tad ir sakombinēta animācija kopā ar īsto vidi. Trešā filma, par kuru mums jāparunā, ir filma ar nosaukumu Mumbajas viesnīca. Apparently there's been a big shooting at the CST station. Madam, this is the Taj Hotel. You're very safe here. Uz patiesiem notikumiem balstīt filmu par 2008. Gadu Indijā, kad terorists nolēma iebrukt Mumbajas viesnīcā. Tad mums stāsts par to, kā viesnīcas apkalpe mēģināja cilvēkus izglābt. Marvel Avenger Endgame. Jau nākamajā nedēļā. Uz ekrāniem nonāks noslēgums visai lielajai sāgai. Vairāk kā 10 gadus esam jutuši līdzi Dzelsvīram, Toram, Melnējai atraitnei, Kapteinim Amerikam, un tas saraksts tikai turpinās, un tagad tas noslēgsies. Un kas ir labā ziņa? Latvijā šis noslēgums nāk kopā ar IMAX. Filma speciāli arī filmēta IMAX ekrānam, filmē speciāli izmantot īpašu IMAX kameru. Tas nozīmē, ka kadri būs lielāki, dzidrāki, skaņa arī pierēdzis labāk un brīnišķīga iespēja arī tev, skatītāji. Kļūt par cilvēku, kurš dodas uz IMAX un izbauda Avengers. Viss, kas tev jādara, jādalās ar šo video. Un tad mēs izlozēsim to vienu laimīgo, kurš kopā ar savu kādu tuvo dosies un izbaudīs Avengers tā, kā tie arī ir domāti. Dalamies un tiekamies jau pavisam drīz. Paskatīsimies!